Internets spēlītes, iepazīšanās portāli vai pat šķietami nevainīga saite uz kādu video sociālās saziņas tīklos var slēpt dažādas virtuālas lamatas. Viens klikšķis un jūs nejauši varat kļūt par abonentu kādam paaugstinātas maksas pakalpojumam, ko nekad nesat vēlējies, taču par to būs jāmaksā. Patērētāja tiesība aizsardzības centrs atklājas kārtējo negodīgo internetu uzņēmēju, par kuru saņemtas simtiem un pat tūkstošiem sūdzību. Par to Ģirds Svirbulis. Uzņēmums SMS Solutions, kurš iepriekš bija pazīstams kā SIA CDR, pārdod paaugstinātas maksas virtuālos pakalpojumus, kas tiek piedāvāti dažādās internetu spēlīšu lapās un iepazīšanās portālos. Patērētāja tiesība aizsardzības centrs secinājis, šī pārdošana notiek negodīgā un maldinošā veidā. Cilvēkiem tiek piestādīti rēķini caur mobilo telefonu operatoriem, kur cilvēki, tie, kas mums ir vērsušies, faktiski neatzīst, ka ir veikuši kaut kādus darījumus, kaut ko pasūtījuši, kaut kur kaut ko apstiprinājuši, un attiecīgi parādās rēķinā principā nepasūtīti pakalpojumi. Kopš pagājušā gada sākuma patērētāju tiesību aizsardzības centrs saņēmis vairāk nekā 30 sūdzības un sniedzis 108 konsultācijas cilvēkiem, kuri paši negribot kļuvuši par šī uzņēmuma klientiem. Google profilā uzņēmumam ir vairāki 10 klientu atsauksmi, gandrīz visas no tām ar zemāko iespējamo vērtējumu viena zvaigzne. Komentāros brīdinājumi par krāpšanos. Arī Latvijas mobilo sakaru operātori pērn saņēmuši vairāk nekā 2000 sūdzību par šī uzņēmuma rīcību un uz to reaģējuši. Mēs ar šo uzņēmumu sadarbojāmies, bet ņemot vērā to, ka bija saudzinoši daudz klientu sūdzības par šī komersanta pielietoto komerc praksi, un ņemot vērā arī to, ka uz vairāk kārtējiem mūsu aicinājumiem šis uzņēmums nereaģēja un nevēlējās šo komerces praksi uzlabot, mēs jau kādu laiku apakaļ gan ar šo komersantu, gan arī atsevišķiem citiem sadarbību ierobežojām. Iepazīstoties ar lietas apstākļiem, patērētāja tiesība aizsardzības centrs pieņēmis pagaidu noregulējumu, ar kuru uzdot SMS Solutions, nekavējoties izbeigt negodīgo komerces praksi. Paralēli centrs turpina izvērtēšanu un uzņēmumam draud arī soda nauda. Pašreizējais regulējums par šādiem pārkāpumiem ļauj piemērot soda naudu līdz 100 000 eiro. Tieši šodien Saeima šo likumu grozīja un turpmāk par šādu pārkāpumu draudēs līdz pat 300 000 eiro liels sots. SIA SMS Solutions apgrozījums 2021. Gadā bija vairāk nekā 4 miljoni eiro, peļņa vairāk nekā 102 000 eiro. Uzņēmuma īpašnieki ir kāds Jevgeņijs Kulakovs un Konstantīns Ozirovs. Viņi nepiekrīt patērētāju tiesību aizsardzības centra pārmetumiem. Tāds lēmumā ļoti daudzi argumenti balstās uz abonentu emocijām. Piemēram, par katru veiktu tarifikāciju katru reizi tiek nosūtīta apstiprinājuma SMS, kura satura pakalpojuma nosaukumu, cenu un informāciju, kā atteikties no pakalpojuma. Abonents dzēš šo SMS, neko nedara un vaino visus, ka viņš to nezināja. SMS Solutions ir lielākais, bet ne vienīgais šāds šaubīgs komercprakses uzņēmums. Tādēļ CERT.LV datādrošības eksperts kārtējo reizi atgādina cilvēkiem būt ļoti uzmanīgiem virtuālajā telpā. Ģirds Zvirbulis, Ince Ivans, Latvijas televīzija.